Tā, ņindzas, esat sveicināti kārtējā manā jaunajā video. Pēc pēdējā video diezgan daudz ir piesakojuši, tā kā respekt jums, vajadzētu vienreiz dasist tos 7000 sakotāju. Tā kā, ja tu čeko, neesi vēl abonējis, tad pieabonēj tur, ja. No šodien, karoče, video būs par to, kāpēc mums nebija nekādu video pa vasaru, nekāds drifts. Principā tas tāpēc, kad nobeidzās žurka, maratam nobeidzās Česiks. Un tā mēs tur drusku ar Ivo Česiku pagāzējām, kaut ko pafilmējām. Bet nu, šādi tādi materiāli ir, kaut ko es jums šodien samontēšu un čekosim, kas mums jauns eļļā ir. Man žurkai un marata 46. Un tie, kas vēl nav piesakojuši, piesakojam, un visiem jaunajiem skatītājiem mēs te, karoče, bīdamies pa garāžu, pa driftu, būvējam tačkas, tā kā, ja tev interesē, piesako. Te mums ir kontents, redzi, izjaukti vairāki dzinēji. Tad droši vien nākamais video būs pa 92. Un gan jau tad pēc tam bliezīsim vaļā, činīsim tālāk pārējos projektus. Gan jau ka marata, Česiku pirmo un tad manu žurku. Nu jā, un tad man tur vēl viens projektiņš ir, bet par to vēlāk. Ja tu vēl neesi piesakojis, davai ātri piesako. A mēs bliežam, skatāmies, kā mums gāja vasarā un kas notika ar visu šito te. No, let's go! And let's go! Tā, karoči, mums ir autosports briesmās, uz Dēpili es neaizbraucu. Paldies visiem, kas atbalstīja. Te, protams, nav visi vēl sarakstīti, bet, nu, mega paldies jums, kad atbalstījāt uz Dēpiles posmu, bet es nekur neaizbraucu, jo, kā jau redzējāt, mums žurkai beidzās motors. Un šodienas video mēģināsim viņu izņemt, varbūt pat izjaukt, pastīties, kas ir noticis. Jā, pa to piķīti, ko saziedoju Dēpilī, es jau reku nopirku, mums būs 2.8 kloķene, M50 bloks. Jāsagaida ir tikai, kad parādīsies virzuļi, liksim kaltos virzuļus iekšā. Jāsagaida, kad būs piedāvājumā, un tad nopirksim. Ieliksim kaltos, jā, uz ARP špiļkām un ieliksim vēl Atenas galvas blīvi. Un bišķīt vairāk, moška nocelsim kādus zirdziņus. No, tas kaut kā ir pa žurciņu, jā, nosprāga pāris dienas, principā 5 dienas pirms Daugavpils posma. Iedzinu iekšā, sāku ņemties ar vadiem. Tā ar man tur viss bardaks palika. Un pie tā ar mēs arī beidzām darboties. Pa 92. brīžaks ir salikts. Neku gaida jau savu kārtu. Tā kā nosprāga žurka, nav piķa sajūgam, būtu piķa sajūgam, tad varētu likt sajūgu un likt iekšā, jo es jau te činīju kronšteinus, palika kārbai kronšteinu uztaisīt. Bet, nu, tā kā tagad sajūga piķa apēdīja žurka, 92. mums stāvēs maliņā. Un ar to mums
nepietiek viena. Mums arī nobeidzās 46. Viņam karočē parāva dzeni un izņemot eļas filtru ārā. Mums te ir, nezinu, redzu vai neredz, kaut kur te mums bija viena tāda forša skaida. Tā. Ko var redzēt, mums ir skaida, pilna eļļa ar skaidām ir. Un pēc krāsas izskatās, ka tās ir šāles. No, tā kā tad šodienas plāns mums ir izcelt 46. motoru ārā, defektēt, es jau esmu pajaucis skārbu nost vēl. Izcelt ārā, nodefektēt un tad izcelt žurkai ārā un moškapat arī nodefektēt, pajaukt vaļā. Bet šeit man liekas, kad ir šāle, kaut kura ir beigusies. Un šeit man ir antifrīz eļļā. Es domāju, ka ir pārplīsis cilindrs, tas ir divlitrīgi slīpētais bloks. Un es domāju, ka tur ir pārplīsusi cilindra sieniņa. Bet nu, skrūvēsim, jauksim ārā un tad jau skatīsimies, kā mums te ies. Nezinu, baigi te nefilmēšu, mošu, ka ieslēgšu timelapsiņu. Te jānolasa apkari un jāceļ ārā, te nekā daudz nav ko darīt. Tā kā es sāku šancēt, jūs iekārtojaties ārtāk. Paņemam aliņu vai kafiju vai tēju un skatāmies, kā es te šancēju. No, visu esmu aplasījis, jāmēģina celt ārā. Cerams, kad sanāks izcelt. Ja nē, tad, nezinu, nāksies ņemt nost kapatu vai... Bet man liekas, ka es viņš tāpat liku iekšā, tad vajadzētu būt visam ok. No, ceļam ārā un tad jau čekosim, kas tur ir, norausim karteri nost. Nu tā, dvižaks ir ārā, esmu izņēmis. Tagad vajadzētu kareči noraut ātri karteri, pastīties, kas tur pa bēdu ir. Un tad izrietoši no tā, tad dzīsim ārā un tad dzīsim iekšā, skatīsimies, kas ar žurku ir. Jācer, ka tur nekā traka nav, bet kā būs, tā būs, tā kā, davai, činījam. Noņēmu karteri, bet atklāti sakot, pagaidām es neko neredzu, no kurienes mums var būt tik daudz skaidu. Ne sūda es neredzu. Tiešām tā būs vispār apakša? Valns viņas zina. Jo, eļļa mums bija visa pilna un te ar mums viss ir
Viss ir, kā saka, struškā skaidās. Liku pati tādas. Es mēģināšu parādīt tādas lielas plēksnes. Bet no kurienes viņas tādas ir radušās? Dievs viņas zina. Nu, kuraču meklēsim? Meklēsim, skrūvēsim vaļā klaņus. Un, ja tur nekā nebūs, un tad skatīsies pamatniekus. Bet, nu, neviens pamatnieks te pagaidām neizskatās, ka būtu beidīgs tāpat kā arī ar klaņiem. Bet, nu, noskrūvēsim un pačakosim. Nu tā, ļaunuma sakne mums ir atrasta. Tikai man ir ļoti neizprotams, kāpēc tā ir noticis. Nu, pie pamatniecēm šālēm es neesmu pieķēries, bet, nu, mums ir, karoče, pametis čatu pirmais cilindrs. Nu, te ir žostka. Un otrais, ceturtais cilindrs, arī žostka. Šāles, karoči, ir aprautas, bet, nu, pirms viņas aprāva, mums jau bija skaidrs karterī. Mums nebija skaidrs, no kurienes viņas tur ir radušās. Samainījām eļļu un gāzām tālāk, bet, nu, re, kur viņas mums radās, un trasēm saprāva šāles, karoči. Jā, bet, nu, ja šitām ir Hana, tad kāpēc šitām trijām viss ir pa čotnumu? Nu, šitā vēl mums ir tāda bēdīga. Pa čotnumu tām ir, bet šitām ir divām pilnīgs. Kāpēc? Nu, šitā jau arī drīz būtu uz beigām, bet, nu, ja šitāda apmainītu, ieliktu jaunu, viņa vēl ietu. Nu, neizprotam, vai tā ir šāļu vaina, neatceros, kas tās bija pa šālēm, laikam Kolbeņš, Šmiti vai kādas tur bijis, neatceros, ko es esmu licis. Jāpaskatās vecie video, jāmēģina saprast. Varbūt kādu kastīti var redzēt. Nu jā, vai nu šāļu vaina, vai nu mums ir bijusi kloķene līka vai kaut kas tāds, jo mēs šo kloķeni nevedām, nemērījām. Mēs viņu izņēmām no dzinēja, tur bija šāls normāls, viss. Domājām, ja tur šāls nav nograustas, tad priekš kam viņu vest un mērīt un UTT darīt, bet, nu, laikam ar to vajadzēja izdarīt. Jā, bet, nu, vai nu tas, jo eļas spiediens mums visu laiku bija, eļas spiedienu nebija problēmu. Vienīgi pašā sākumā bija, kad tu meties riņķī un taisīja vēl burnautu, tā kā saulīti, tā kā tini ap kāju, tad iedegās eļas spiediens, bet mēs pielējām virs līmeņa un tā problēma pazuda. Bet, nu, tas bija pašā sākumā. Principā ir nobrauktas 2 sezonas. Nu, viena ļoti aktīva sezona ir nobraukta. Un tāds mums ir rezultāts. Nu, nezinu, ja kādam ir kādi varianti vai kaut kas līdzīgs bijis. Ierakstam komentārā, jo, teiksim, man, cik es esmu dvižakus taisījis un ar savu braukājis un rekuri 4 sezonu dzinējs. Un tur viss ir kārtībā. Un iepriekš nobraukāju arī 4 sezonas un visa šālēm bija kārtībā. Tad rodas jautājums, no kā tas ir un kāpēc, lai varētu to novērst un lai nākotnē mums tas neatkārtojas. Jā, bet te ir jādomā, ko darīsim ar šo dzinēju, jo šis arī 2-trīgais bloks. Īstenībā, ja tiek izjaukts, tad gribētos pāriet jau uz 2.5 bloku. No kaut kā tā ar 48. Jāsazinās ar Maratu. Un kopīgi jādomā, ko mēs ar viņa dzinēju darīsim. Teorētiski jau var noraut galvu, samainīt kloķeni klaņus, uzlikt apakaļ galvu un gāzt tālāk pat īsti nepāregulējot neko, jo viss paliek tas pats, bet, nu, varbūt ir vērts aizdomāties un
uztaisīt jau next level dzinēju, arī iemest kaltos virzuļus, varbūt pat salikt ACL šāles. Nu, redzēs, ko izdomās, kas būs, kā saka, ar līdzekļiem, tad jau domās. Nu, es izvākšu to bardaku visu ārā, izdīsim 46 ārā un dzīsim iekšā nākamo donoru, pacientu. Čekosim, kas tam ir noticis. Principā man ir arī diena galā, šodien beigšu šancēt, tad, turpināšu nākamajā dienā. Man tā būs nākamā diena, jums nākamā sekunde. Nu tā, žurka ir iekšā, un celsim ārā arī viņai motori, tā kā aiziet timelapsiņš un sākam šancēt. Tik tālu es esmu ticis, aplasīsim pravodku, atvienosim stūres pastiprinātāju un celsim ārā, problēma te nav ko rādīt. Nometīšu pravodku malā un tad jau pieslēgsimies, kad celšu ārā. Dvižaks mums ir ārā. Tas ir Marata, tas ir manējais. Principā to tur ir skaidrs, tur mums nav šāļu, bet šito es domāju, ka jauksim ārā nākošajā video. Atstāsim tādu mazu intrigu, kā saka, lai jūs man nepazustu. Tā kā piesakojam, ieliekam laikus, atstājam, protams, kādu komentāru, un tur ir tāda zvaniņš, lai saņemtu jaunumus, kad iznāca jaunais video. Tā kā to var piespied. Un tad nākošajā video jauksim ārā šito dzinēju, skatīsimies, pa kurien mums ir tikusi tas antifrīz seļļā, un cik tu liela bēdu iela ir. Es ļoti ceru, ka tas ir bloks, nevis galva, jo bloks man ir un jau kloķene man ir 2,8. Un tas bišķiņ drusku lētāk izmaksās nekā remontēt galvu, jo teorētiski tāpatās man bloku vajag. Tā, ja šitā galva būtu vesela, es viņu pārmestu uz tā bloka un varētu likt iekšā. Bet man vēl te radās ideja, nezinu, kā jūs to skatāties. Man te ir 2 alumīnija bloki M52. Un es pamērīju, un viņos iet iekšā M50 neonos virzuls. Un man radās tāda stulba ideja, moška varētu ielikt neonos virzulu un ielikt alumīnija bloku, bet tā būtu lieka naudas tērēšana, ja viņš atkal izjuks, tā kā es nezinu, ieraksta komentārā. Kā jums šķiet nodarboties ar tādām muļķībām vai uzreiz uztaisīt, kā nākas. Kaut kā tā kā gaidam jauno video un ķidāsim ārā,
Skatīsimies, kas lācītim vēderā ir atgadījies. Nokalpojis jau viņš ir godam. 4 sezonas nogāja un bēdu nezināja. Un atgādināšu tiem, kas nezina, tas ir 2-litrīgais bloks izborēts uz 84 mm. Un man ir aizdoma, ka tur ir plīsusi gilza cilindrs un antifrīzes sagāja eļļā, jo tas notika vienkārši tukšgaitā viņš rūc un pēkšņi uzvārījās. No, akal aizrunājos, tā kā dai, tad līdz nākamajam video. Ai, nabadziņš, tik tu nesen bija jau bez motora man, a? Ko? Maza piebildīte. Nezinu, varbūt ir kāds džeks, servis, kas gribētu sadarboties par reklāmiņu. Kamēr stāv bez motora, paņemt, sačinīt visu vizuāli, žurku. Kāds man te iepriekš piedāvāja durvis, bet tā es neesmu aizbraucis pakaļ. Nu tas tā, ja kāds vēlas un kādam ir vēlme, interese, tad sazinieties ar mani. Ja nē, nu tad sačinīsim motoru un pavasarī paņemsim kontentu pēc, pafilmēsim un sačinīsim paši. No, tā kā tā, tagad gan viss. Davai ņindzes. Mums vēl ir jauna tehnika, ja jums interesē. Šī tāda tehnika, tad varbūt ir vārds padomāt, atjaunot mototēmu. Tā kā tā, davai.